Esiet sveicināti raidījumā Nedēļas Miltenes novadā. Un šajā reizē vispirms stāstīsim par laureātiem, par labākajiem sportistiem, kas sumināti ceremonijā Smiltenes novada gada balvu sportā. Tad būs stāsts par distanču slēpošanu, par sporta veidu, kas sniedz iespēju kārtīgi izkustēties un baudīt dabu. Un būs arī raidījuma viesis, Smiltenes novada domes priekšsēdētājs Edgars Avotiņš, un saruna būs par Smiltenes novada 2021. Gada budžetu. Šonadēļ kanālā RedTV norisinājās svinīgā apbalvošanas ceremonija Smiltenes novada gada balvu sportā. Tās laikā paziņoja balvu ieguvējs 9 dažādās nominācijās. Nemainīgi balvas katrā nominācijā pasniedza īpaši izraudzītas personības. Smiltenes novada gada labāko sportistu titulus ieguva Līna Mūze un Artūrs Pauliņš. Aptauja un apbalvošanas ceremonija Smiltenes novada gada balvu sportā notika jau 10. Gadu pēc kārtas. Neskatoties uz vīrusa COVID-19 izplatības noteiktajiem ierobežojumiem, pasākuma rīkotāji nepārtrauca tradīciju, radot iespēju ceremoniju pārraidīt televīzijā. Pēc viena gada pārtraukuma par Smiltenes novada gada labāko sportistu tika atzīts viens no Latvijas vadošajiem elites orientieristiem Artūrs Pauliņš, kurš šobrīd aizvada treniņus Turcijā. Nav gluži tā kā vinēt Latvijas labākais sportists visā valstī, bet tādā ziņā patīkami, kad sanāca Covid laikā arī uzstartēt ko varā sacensībās un pārstāvēt novada godu un arī tādā veidā varbūt izcīnīt augstsvērtīgākus rezultātus kā pārējiem. Artūrs ir 2020. Gada Latvijas elites čempions orientēšanās sportā garajā distancē un maratonā. Viņš triumfēja Latvijas kausa kopvērtējumā elites grupā. Izcīnītas daudzas citas godalgas. Man sezona bija diezgan grūta, visādas traumas. Un tā es īsti nepiedomāju pie tā, ka tie rezultāti varbūt tik labi likās, kad visu laiku var labāk un labāk. Un, beigās, ka tā sezona bija pagājusi un beigās atskaties, nē, nu nav jau tik slikti, ir visādi labi. Man droši vien Latvijas čempionāts garā distancē, tur bija jāskrien kaut kādas ganīs 2 stundas un bija jūlijs un bija diezgan silts laikapstākļi un man tā kā izdevās taktiski un labi nostartēt un tādā ziņā apskrēt konkurence ar savu meistrību, nevis ar fizisko sagatavotību. Savukārt gada labākās sportistes balvu arī šajā gadā pārliecinoši iego šķēpmetēji Līna Mūze. Kā jau vakardien Anatolijs Kreipāns teica, tad ir jāpriecājās vienmēr, kad tu saņem atzinību par neatkarīgi no tā, vai tu viņu esi saņēmis jau vairākas reizes, bet man tas ir patīkami, katru dienu. Un tiešām vakardien skatoties raidījumu, šodien, nu teikšu atklāti, man treniņā viss personīgi. Tā kā man ir liels prieks un tas tiešām ietekmē dienu un tas ir tik pozitīvi un patīkami. Un tāpēc liels paldies Smiltenei, paldies tiem, kas lēma un es tiešām esmu ļoti priecīga un tā būs milzīga motivācija šogad parādīt, kad es tiešām varu. Pagājušā sezona sportistei bija ļoti stabila un augstvērtīga. Izpildīts Tokijas olimpisko spēļu normatīvs triumfs Latvijas čempionātā. Pamatā es lepojos ar to, ka visas grūtības, kas bija martā, aprīlī ar trenēšanos, tas nesalauza mani un es varēju uzrādīt vienu no stabilākajām sezonām savā karjerā. Un arī neteikšu, ka 63 metri, 20 centimetri ir slikts rezultāts, lai pabeigtu sezonu. Jā. Tā kā ar to es lepojos. Tikmēr labākā jaunā sportista titulu pirmo reizi ieguva Jānis Sausais, kurš aizvadītajā gadā kļuva par Latvijas un Baltijas junioru čempionu 110 metru barjerskrējienā. Savukārt labākās jaunās sportistes nominācijā balvu ieguva Marta Marksa. Balvu par mūža ieguldījumu Smiltenes novada sportā saņēma sporta skolotāja ar 45 gadu stāžu Margarita Mikarta. Gada labākās komandas titulu pirmo reizi ieguva Azimuts OK Smiltenes BJSS orientēšanās vīriešu stafešu komanda, kas izcīnīja otro vietu Latvijas čempionātā un triumfēja Daugavas stafetēs.
Gada sporta notikuma nominācijās sīvā konkurencē balvu ieguva leģendārās Latvijas riteņbraukšanas sacensības Smiltenes kausa. Par Smiltenes novada gada labākajām amatieru sportistēm līdzjutēju un žūrijas kopējā vērtējumā kļuva māsas distanču slēpotājas Žanete Leimana un Elita Zālīte. Savukārt sporta veterāna balvu saņēma suļotājs Juris Malnacis, kurš savā sporta veidā aizvada vairāk nekā 30 sezonas. Šī ziema mūs lutina. Pateicoties sniegam un salam var baudīt ziemas priekus, slidot, braukt ar ragaviņām, slēpot. Distanču slēpošana ir unikāls sporta veids, ar ko var nodarboties jebkurš neatkarīgi no vecuma. Turklāt tādējādi ne tikai tiek nodarbināti muskuļi, bet arī ir iespēja baudīt dabu sportošanas laikā. Smiltenes pusē viena no vietām, kur var izbaudīt ziemas priekus, ir mežs pie Tepera ezera. Proti, tur ik viens aktīvs un veselīgs atpūtas cienītājs var ļauties tādai sportiskai aktivitātei kā slēpošana. Sagatavotās trases kopējais garums 3 km. Trase kļūs par tīkamu magnētu daudziem slēpotājiem. Mēs atklājām šo skaisto vietu un ļoti jauka trase iekopta. Un arī mežs, Valmiera arī ļoti skaisti baiļos, bet nu, mēs atbraucām šeieni, patīk šeit. Tad es saprotu tā, ka ne pirmo reizi šeit? Jā, mēs jau esam trešo reizi šeit. Tāpēc arī apguvām trasi un ļoti patīk viss mežs un trases, ka trasi ir iekopta. Mēs paši no Valmieras, bet mums patīk šeit, kad ir tā trasīta kalns augšā, kalns lejā un cits baudījums nekā pa taisni gabalu. Bērniem prieks pašiem atsveidzināt zināšanas. Ļoti jauki. Distanču slēpošana ir viens no visefektīvākajiem veidiem, lai stiprinātu veselību un fiziskās spējas. Pirmkārt, tā ir pozitīva ietekme uz sirds asinsvedu, kā arī elpošanas sistēmu. Vēl, kas ir varbūt atšķirīgi no skriešanas, tad slēpošanā nav šīs vertikālās kustības. Ja? Tas īpaši svarīgi tiem cilvēkiem, kuriem varbūt problēmas kaut kādu locītavu, jeb mugurkaulu problēmas. Ja? Tad slēpošana vairāk raksturis to slīdēšanu un līdz ar to izslēdzās šīs vertikālās kustības, kas tādā veidā arī saucē ķermeni. Protams, slēpošanā vēl atšķirībā no riteņbraukšanas, no skriešanas, no citiem varbūt šiem cikliskiem sporta veidiem, tiek vienlaicīgi tiek nodarbināti ļoti daudz muskuļi. Ja, gan kājas, bedra, muskultūra, rokas, plecu daļa un tā tālāk. Šis ir vienlaikus divsolis. Tas ir ātrākais klasiskā stila pārvietošanās veids. Lai nodarbotos ar distanču slēpošanu, būtisks atbilstošs apģērbs, kas brīvi ļauj veikt kustības. Kā stāsta Guntars Marks, visbiežākā kļūda pārāk biesa apģērbs, piemēram, kombinzoni. Es tomēr rosinātu izvēlēties višīt plānāku tādu apģērbu, kas neierobežo šīs kustību, brīvību un vienlaicīgi, protams, arī pasargātu no šī augstuma. Tāpēc tagad ir pieejams diezgan plašā izvēlē gan termo apakšveļa, arī vēju tādas aizturošas tērpi. Un, jā, un nākošais arī par tā kā sejas aizsardzībai. Ja, ko es minēju par šiem lakatiņiem, kas tiek uzvilkti līdz degunam, tad arī tas gaiss tiek elpots tajā lakatiņā iekšā, pirmkārt apgrūtinās elpošanu, jo nevar visu distanci noslēpot elpojot tikai caur degunu. Un arī tas klimats, tā svīšana ap muti, zots paliek nu, diezgan neveselīgi. Tas ir. Ja, tad labāk ir lakatiņa, tad atsējam lakatiņu līdz zodam. Ja, zodu noteikti pasargājot, bet brīvi ļaujot brīvi elpot. Būtiskākās kļūdas nobraucienā ir pārāk taisna stāja, jeb sagāšanās uz priekšu. Tātad vēlreiz ideālā stāja.
šeit pilnībā balstamies uz pēdām. Mugura saliekta, ja? Un skatāmies skats vērst uz priekšu, kontrolējam to, lai slēpes neiziet ārā no sliedēm. Lai nesaltu rokas, vislabāk izvēlēties speciālus slēpošanas cimdus vai arī vienkāršus vadītus dūrēņus. Jo pirkstzaiņos cimdos tie pirkstiņi daudz vairāk salst, un ar tāda būtisks moments, ja mums ir sākuši tie pirkstiņi salt, tad vai tur varam saberzēt, jeb arī vienkārši saņemt šitam te pirkstus dūrītēs vairākas reizes, spaidot viņus. Tādā veidā mēs atkal atgūstam to siltumu. Distanču slēpošanā būtiskākais moments ir slīdēšana. Un, lai viņa būtu tāda pārliecināša, tad jāceņšās attīstīt šo līdzsvaru izjūtu. Tāpēc es arī ieteiktu tiem, kas grib nopietnāk apgūt slēpošanu, varbūt veltīt arī laiku šai līdzsvaru izjūtai, izkopšanai. Un viens no tiem veidiem ir pavisam vienkārši braucot par labi sagatavotām sliedēm, pēc iespējas ilgāk noturēt svaru uz vienas un uz otras kājas. Pamēģināsim. Jā, tā. Kā zināms, distanču slēpošanai ir divas pamata tehnikas – klasiskā un slidsolis. Katra tehnika prasa citu inventāru. Piemēram, man pašreiz šeit klāt ir slēpes, kas piemērots slidsolim. Tad atšķirībā no klasiskajiem soļiem viņas ir īsākas, nedaudz 5-10 cm virs auguma. Un arī savukārt nūjas ir garākas, ja, jo slidsolī vairāk dominē šis atstumšanās, ja, atspēriens ar nūjām, un nūjas ir praktiski virs pleca augstuma. Klasiskajos soļos nūjizmērs ir līdz padusēm, līdz pleciem, un slēpju garums ir apmēram 20 cm augstāks par savu augumu. Šis ir pārmaiņas divsolis. Tad, cik man ir slīdsoļu slēvis, man nav smērs aizmugurē noturošais un ir grūti. Mācoties slēpot, iesācējiem vajadzētu izmantot klasisko stilu. Slidsoli parasti izmanto slēpotāji ar pieredzi, jo tādā veidā ir iespējams daudz ātrāk kustēties uz priekšu. Tomēr arī dažiem iesācējiem šī tehnika šķiet ērtāka. Un arī slidsolī līdzīgi mēs varam censties izkopt šo līdzsvaru sajūtu pēc iespējas ilgāk, noturot sevi uz vienas slēpes. Distanču slēpošana ir vienkārša. Jau pēc pāris noslēpotām stundām visam vajadzētu notikt automātiski un ķermenis pats zinās, kā kustēties, lai slīdētu uz priekšu. Slēpošana gan uzlabo garstāvokli drūmajā ziemas laikā, gan arī pozitīvi ietekmē imūnsistēmu. Ir pieņemts un apstiprināts Smiltenes novada 2021. Gada budžets. Lai noskaidrotu, kur pašvaldība plāno ieguldīt finansējumu, pie mūsu studijā pievienojas Smiltenes novada domes priekšsēdētājs Edgars Avotiņš. Esiet sveicināts. Sveicināts. Tātad budžets ir pieņemts un pašvaldības kopējie finanšu resursi šajā 2021. Gadā plānoti 25.168.737 eiro. Un tas ir par turpat 500 tūkstošiem eiro mazāk kā pagājušajā gadā. Ar ko ir saistīts šis samazinājums un kā tas ietekmē arī budžeta sastādīšanu? Jā, samazinājums šogad bija būtis, dēļ šīs nodokļu politikas maiņas valstī, kas pārdala iedzīvotā ienākuma nodokli, 80 uz 20 samazinot pašvaldības daļu. Tas noteikti, kad bija viens no tiem lielākajiem samazinājumiem šogad no ieņēmuma ziņā. Iedzīvotāju ienākuma nodokļi turpat pie 400 tūkstošiem mums bija samazinājums.
pret iepriekšējo gadu. Un vēl prognozes nekustamā īpašuma nodoklim bija mīnusu. Un no pašvaldību izlīdzināšanas fonda arī bija samazinājums. Un kopā tas sastādīja pat lielāku šo daļu, 600 tūkstošiem. Nu, viennozīmīgi arī tie lēmumi, kas tika pieņemti saistībā ar minimālās algas paaugstināšanu, ar mācību līdzekļiem bērniem, tas viss atkal otrā galā palielinā izdevums. Un mums sākotnēji pirms budžeta balansēšanas bija ļoti liela šī šķēruma. Mums bija ļoti jāskatās cauri visām pozīcijām, lai spētu atsejāt tās uz svarīgākās, tieksim tā. Bet arī palika ļoti daudzas aizsvītas tās, kas arī nu, noteikti būtu bijuši jāiekļaut budžetā. Bet kā kopumā vērtējat budžetu un uz ko tas ir tendēts šajā gadā? Budžets ir tendēts tāpat kā visi iepriekšējie budžeti uz attīstību. Viens no galvenajiem uzdevumiem mums arī deputātiem savstarpēji vienojoties bija Smiltenes vidusskola. Mēs gribējām, lai visi šie būvniecības procesi tiek pabeigti šogad, un lai pēc iespējas, ja visi iet pēc plāna, lai bērni var atgriezties Smiltenes vidusskolā atjaunotā jaunuzbūvētā korpusā, vecie korpusi renovēt atjaunoti. Nu, principā mācību korpusu var uzsākt pilnvērtīgi darboties, lai viņu vairs nav jāmoka pat tām mazajām telpām. Un tas bija tas galvenais uzstādījums. Cik lielas ir kredīta saistības pašvaldības attiecībā uz budžetu? Uz doto brīdi kredīta saistības Smiltenes novadomē ir 7,36%. Tas optimāli. Viņas nav augstas. Tas, jā. Jāsāk satraukties, tad, kad šīs kredīta saistības pietuvojās 20%, tad jau tiek vērtēta un ir šī finanšu uzraudzība pašvaldībām. Tā kā mēs viennozīmīgi arī gatavojoties nākošam plānošanas periodam, esam atstājuši, teiksim, tā pašvaldību labā pozīcijā, kad viņam varēs arī turpmāk mērķtiecīgi attīstīt arī nākotnes investīcijas projektus un būs iespēja to darīt. Iepriekšējos gados, kā zināms, pašvaldības prioritāte bija infrastruktūras sakārtošana. Kā tā situācija šogad, un nedaudz varbūt ieskicējiet, pie kādiem infrastruktūras projektiem šogad plānot strādāt? Jūs jau pieminējāt arī Smiltenes vidusskolu, bet vēl kādas citi projekti ir iecerēti? Nu jā, mēs pa pilsētu runājam, tad mēs redzam, ka uz Daktarielas turpinās būvniecības darbi. Tā iela arī šogad plānota pabeigt, un Smiltenes pilsētas centrā Marijas iela tiek plānota remontēt saistībā ar baznīcas laukuma pārbūves projektā, tā ir kā nākošā kārta jau. Un tie divi lielākie projekti. Nu jā, vēl sociālā pakalpojuma infrastruktūras attīstības Smiltene DI projekta ietveros. Tur ko tas sevi ietver? Jā, tas ir šie grupu dzīvokļi un sociālā pakalpojuma vietas cilvēkiem garīgā rakstura traucējumiem, lai veidotu ietverošu sabiedrībā šo cilvēku iekļaušanu sabiedrībā. Jā. Tāpat kā iepriekšējos gados, tas lielākais izdevuma īpatsvars ir tā kā plānots tieši izglītības nodrošināšanai, un tie ir, var teikt, turpat 49%, jeb vairāk nekā 12 miljonu eiro. Tie svarīgākie darbi izglītības jomā, jūs pieminējāt arī Smiltenes vidusskolu, kas vēl ir iecerēts? Mēs esam iecerējuši arī Palsmanas pamatskolu, kas ir lielākā pamatskola ārpus pilsētas. Esam iecerējuši internātēks energoefektivitātes paaugstināšanas projektu īstenot. Tas ir liels projekts. Sakārtosim šo mācību telpas bērniem. Arī palielināsim klases, lai būtu atbilstoši arī mūsdienu prasībām. Un, protams, arī Blomes pamatskolā būs arī šie remontdarbi, kas saistīti ar virtuves mezgla pārbūvi un grundzālē otrā kārta energo projektam saistībā ar
elektroinstalācijas pārbūvi. Tie lielākie projekti, nu, mums ir ļoti, ļoti liels īpatsvars tieši uz izglītību. No, tieši uz izglītību un tieši uz šiem izglītības iestādēm. Un, nu, tāpēc arī tas procents ir tik liels, tas nav tik atalgojums, tie arī ir šie projekti, kurus mēs plānojam arī realizēt. Vairākus projektus plānots īstenot, piesaistot dažādus šos te Eiropas Savienības fondu līdzekļus, bet vai ir projekti arī, ko pašvaldība plāno realizēt pašu spēkiem? Nu, pašvaldība pašu spēkiem jau realizē šos projektus, kas arī ir caur šo COVID-19 aizņemšanās programmu, kur ir aizdevumi, kur nav šie struktūra fondu līdzekļi klāt. Un visi šie projekti, viņi ir pa pašvaldības līdzekļiem, ka tur nav atbalsts. Un tāpat ir daktarīla, ko es jau piesaucu, tas ir pilnībā pašvaldības finansējums. Jā. Šogad pabeigsim, pagājušajā gadā iesākām Verzemnieki bērži lauku ceļu. Tas arī pilnīgi pašvaldības finansējums. Un protams, arī šīs pieminētās virtuve un elektrotīku pārbūga Grundzāles pamatskolā, tur arī pašvaldības finansējums. Un vēl noteikti, kad ir ūdensvads par avotīlu, tas arī būs pašvaldības finansējums. Jūs jau pieskarāties attiecībā uz pagastiem, pieminējāt vienu šo te ceļa posmu, vai pašvaldība plāno turpināt kādus citus ceļa posmus arī sakārtot šajā gadā? Jo iepriekšējos gados bija šie projekti vairākās kārtās, kur tika īstenots. Kāda tā situācija šajā gadā plānot? Nu, uz doto brīdi mēs esam uzsākuši projektu realizāciju uzņēmēju darbībai nepieciešamās infrastruktūras sakārtošana Varīm pagastā. Tur šis tilts pār Palsu un arī šī iela, no, kas ir no Oktobra ielas sējumi uz priekšu. Tā iela arī visa arī tiks atjaunota. Un, protams, vēl iespējams kādi projektiņi būs, bet uz to brīdi tas arī par ceļu infrastruktūru tā kā viss. Vēl svarīgas nozares novadā ir kultūra un sports. Nu, diemžēl šobrīd šajā situācijā daudzas lietas izpaliek daļ COVID-19. Bet kādas ir tās ieceras? Es vairāk šobrīd domāju tieši par pasākumiem. Kādas tās ieceras ir pie tāda labā scenārija šogad? Labā scenārija. Ļoti grūti to labo scenāriju prognozēt, kad viņš būs, kad, teiksim, šī pandēmija tiks ierobežot tādos apmēros, ka mēs varēsim atkal pulcēties uz šiem kultūras pasākumiem, koncertiem, izrādēm. Nu, mēs saprotam, jā, ka šogad, diemžēl, līdzīgi kā iepriekšējā gadā, šie kultūras pasākumi ir stipri mazāk nekā bija iepriekš. Un līdz ar to arī šeit šis finansējums ir mazāks. Bet, nu, mēs, protams, kad esam arī atstājuši finansējumu kultūras pasākumiem, ja būs tāda iespēja, tad kultūras, mužiltības sporta pārvalde, tad arī šī pārvalde organizēs visu šos nepieciešamos pasākumus arī mūsu iedzīvotājiem, ja būs tas iespējams. Es gan nebūtu tik optimistisks, man šķiet, ka līdz vasaras vidum diez vai, kad mums tiks ļauti kādu plašāku pasākumu. Bet turpinot par kultūru un sportu, vai šajās nozarēs arī ir plānoti kādi infrastruktūras darbi, kādi uzlabojumi, pārmaiņas? Kultūrā un sportā, jā, nu, mums ir šīs sporta infrastruktūra, kur mēs esam panākuši vienošanos Latvijas futbola federāciju par pilsētas stadiona futbola laukuma zālā atjaunošanu, šī sintētiskā seguma atjaunošana. Un tur ir paredzēta arī pašvaldībai savi darbi, kas ir jāizdara šie priekšdarbi, kā jāuzprojektē un jāpagarina laukums. Un attiecīgi futbola federācija nāks tad ar sintētisko segumu un uzlikt šo laukumu. Tas līdzfinansējums no futbola federācijas puses ir ap 240 000 eiro, tā kā arī ļoti nozīmīgs. Tagad tas ir tā sporta infrastruktūras attīstība, arī uz priekšu plānots. Un vēl pavisam īsi, vēl tāds svarīgs objekts Smiltenes pusē ir šī trase, slēpošanas trase, kas tagad ziemā ir ļoti pieprasīta. Vai ir iecerēts turpināt šīs trases uzlabošanu, jo iepriekš, ja nemaldos iepriekšējās reizēs, budžeta sastādot bija plānots, ka kaut kādu daļu šīs trases tā kā klāja ar asfalta segumu?
Jā, šis projekts ir paredzēts divās kārtās. Pirmā kārta ir noslēgusies, mēs varam šo infrastruktūras objektu lietot. Otrajā kārtā ir paredzēta šī asfalta izbūve, 1 kilometra aplī. Tas brīd, tā kā plānots šogad? Šogad, diemžēl, tas nav plānots. Ne. Tas tika izņemts ārā no budžeta šī iecere. Bet noteikti, ka pie iespējas nākotnē varētu arī būt šis, jo šis projekts pilnībā būs realizēts, tad būs pabeigta arī šī otrā kārta 1 kilometra asfalta pār uzlikšanu uz šīs trases. Jā, jā. Tā, labi, paldies jums par informāciju. Diemžēl mūsu laiks ir iztecējis. Tātad šajā reizē pie mums studijā bija Smiltenes novada domes priekšsēdētājs Edgars Avotiņš, un mūsu saruna bija par 2021. Gada Smiltenes novada budžetu. Vēl piebildīšu, ka ar budžetu var sīkāk iepazīties arī pašvaldības mājaslapā. Nu lūk, ar to mūsu raidījums ir izskanējis. Paldies, ka skatījāties. Uz redzēšanos!